Jā, nu, bet arī atgriežamies pie aktualitātēm pašmājās. Valdību vedojošo partiju koalīcija šonedēļ vienojusies, ka par pašvaldību lietām atbildīgā ministrija sāks darbu pie likumprojekta par Rēzeknes domas atlaišanu. Iemesls – šī pilsētas dome, kā vienīgā pašvaldība visā Latvijā, nav pieņēmusi budžetu, turklāt pašvaldības finanšu stāvoklis ir visai kritisks. Uz sarunu esam aicinājuši vides aizsardzības un reģionālās aizsardzības ministri Ingu Bērziņu un vecāsim par valsts palīdzību Rēzeknai, par iespēju nonākt līdz ārkārtas vēlēšanām, tur arī par robiem citu pašvaldību ieņēmumos, kas neļauj pilnvērtīgi veikt to funkcijas. Inga Bērziņa pie mums šorīt. Labrīt. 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 Bet sarunas sākumā gan vēl viens cits aktuāls temats šodien notiks starp institūciju plūdu koordinācijas sanāksme. Ir arī jau izsludināta oranžās pakāpes brīdinājums starp Pļaviņām un Jēkabpili, kā arī Aiviekstes Lejtecē. Īsumā, ja jūs varētu pateikt, kāda ir šī situācija un arī kāda ir iesaistīto institūcija gatavība plūdiem. Jā, tā tad šobrīd ir izsludināts oranžais brīdinājums Daugavā, kā jau jūs minējāt, un šodien arī notiks starp institūciju sapulce, kurā piedalīsies visas iesaistītās un atbildīgās institūcijas, gan glābšanas dienas, gan dažādu valsts institūciju, valsts uzņēmumi, gan arī pašvaldības, kur teritorijās tas notiek, lai darbību sakoordinētu. Dienesti ir gatavi plūdiem, droši vien svarīgi būt iedzīvotājiem, lai nonāk šī informācija. Tas, ko es varētu aicināt, ir izmantot lietotni 112 Latvija, kur arī man ir uz telefona, kurā var gan iegūt informāciju, kā rīkoties ir šis plūdu apdraudējums, kur var uzzināt visu aktuālāko informāciju. Būtībā šajā lietotnē var uzzināt informāciju ne tikai par plūdiem, bet arī par citiem apdraudējumiem, kas var būt. Un arī, ja jūs esat reģistrējies šajā lietotnē, tad pie zinām apdraudējuma līmeņa arī saņemsiet brīdinājumus, ka šobrīd ir tika laiks tomēr sev vairāk pasargāt un rīkoties. Vai šis ir tāds jaunievedums, tiešām neesmu sakojis līdz pēc Jēkabpils mācības, tā saucamās pagājušā gada, vai šis ir jau agrāk novērsts, teiksim, rops un ir vēl kādi citi? Kas koordinācija būtu papildināta. Jā, es nepateikšu, ka vai tas ir tieši... Nu jā, Jēkabpils plūdu, protams, bija mācība, pēc kuras bija jārīkojās. Un, nu jā, jebkurā gadījumā šī lietotne tagad ir un ir iedzīvotājiem pieejama, un es varētu aicināt arī viņu izmantot. Ja mēs runājam par jau pieteikto tematu par Rēzeknes domas atlaišanas ieceri, cik ilgs laiks paies no koalīcijas lēmuma, kas jau tātad ir pieņemts līdz domas atlaišanai? Es saprotu, tas ir process, kas jāaiziet arī vairākās fāzēs, arī Saeimā cauri pēc tam. Jā, tas ir process. Pirmais lēmums ir valdībā. Valdībā šis lēmums varētu nonākt pusotras līdz divu nedēļu laikā. Ja nemainīsies kādi citi apstākļi, par kuriem mums šobrīd ir indikācijas, jo ja mainās situācija un izveidojas jauni apstākļi, tad jebkurā gadījumā mums būs jāvērtē, kāds ir iedzīvotājiem labākais risinājums konkrētā situācijā. Bet tā, jā, tā secība būtu tāda, ka valdībā, un tad šo likumprojektu skata Saeimā, un Saeimā tam nu, ir vajadzīgs nu, 2-3 nedēļas noteikti, tā ka tas plāns varētu būt vai nu pašas marta beigas vai aprīļa sākums. No, apmēram mēnesis apmēram, tas ir, jā. Apmēram mēnesis tas ir, jā. Un kas šajā laikā tad notiks ar pašvaldības spēju pildīt visas savas funkcijas, veikt maksājumus, sociālās palīdzības, algu izmaksas, nu, respektīvi, kas šajā mēneša laikā notiek? Pašvaldība jau šobrīd pilda savas funkcijas, un tas ir ļoti būtiski saprast to un zināt Rēzeknes iedzīvotājiem, arī kopumā cilvēkiem Latvijā. Jo pašvaldība jebkurā gadījumā arī šobrīd, kad viņi nav apstiprinājusi budžetu, saņem 1/12 daļu no pagājušā gada ienākumiem. Līdz ar to pamatfunkcijas pašvaldība spēja pildīt. Un tas bet ir arī tas ļoti svarīgi. Neizmanto kaut ko tas, ka deputāti uzzina, ka viņi ir nu, faktiski atlaižamo kārtā. Nu, tā kā savā ziņā uz koferiem varbūt sēž un motivācija pilnīgi citādāk kaut ko. Nu, man gribētos cerēt, ka šis paziņojums izmainīs deputāta attieksmi, jo tā, kāda ir bijusi deputāta attieksme līdz šim brīdim, tā, manuprāt, ir nepieņemama tiesiskā demokrātiskā valstī, kādā mēs dzīvojam, ignorēt valdības lēmumus, nerīkoties. Pie tam papildus es varu teikt, ka mēs esam arī kā ministrija vērsušies ģenerālprokuratūrā, jo šobrīd, nepieņemot pašvaldības budžetu, tiek nodarīti vēl papildus zaudējumi pašvaldībai, jo, kā mēs zinām, šis parāds būvniekiem, tas ir aplikts ar procentu maksājumiem, un šie procenti visu laiku pieauga.
Un tad ir jautājums, kuri interesēs tad tas ir, lai šis parāds joprojām aug. Un par šo mēs esam arī vērsušies ģenerāla prokuratūrā, lai vērtētu šo Rēzeknes novada domas deputātu, tā var teikt, bezdarbību, un kādas tas rada zaudējumus. Tā kā mēs ļoti ceram, ka tas liks arī sarosīties Rēzeknes valsts pilsētas deputātiem. Bet kas attiecās uz izmaksām, tad pašvaldībā ir izpildvara, ir izpilddirektors, kuri rīkojās ar finanšu resursiem un veic visas darbības, kas ir jādara izpildvarai. Līdz ar to tāds ikdienas pašvaldības darbs Rēzeknē tiek nodrošināts. Par to jūsu izteikumu vēlos precizēt to, ka Rēzeknes doma jūs mudināt ņemt šī gada pašvaldības budžetu tomēr un ziņot ministrijai līdz 5. Martam. Tas ir ieteikums, pienākums, kādas sekas to pildot vai nepildot sanāk? Nu, šobrīd ir situācija tāda, ka Rēzeknes doma ir pārkāpusi šo likumu par to, ka budžets ir jāpieņem 2 mēnešu laikā. Un tur bija līdz 21. februārim? Jā, līdz 21. februārim vienīgā pašvaldība Latvijā, kur to nav izdarījusi. Bet tas 5. marts? Kas tas par termiņu ir? Tas varbūt, nu, tur mēs varam runāt vai nerunāt par šo termiņu, jebkurā gadījumā Rēzeknes domē ir iespēja pieņemt budžetu rīt, parīt, pēc nedēļas vai pēc mēneša. Tas tā būtu labākā situācija Rēzeknes iedzīvotājiem, ja šis bezdeficīta budžets tiktu pieņemts, jo ātrāk, jo labāk, un pašvaldība saņemtu aizdevumu un būtu iespējams norēķināties arī ar būvniekiem. Tātad, jebkurā gadījumā šis lēmums būtu jāpieņem, vai nu to pieņem doma, vai to pieņem arī, nu, ja Rēzeknes domas atlaišanas gadījumā administrators. Tā ka jebkurā gadījumā šis lēmums ir jāpieņem. Un vēl par citu pašvaldību smago stāvokli, tātad vismaz 5 vajadzēs valsts atbalstu budžeta, tā teikt, robu aizlāpīšanai, ja pareizi saprot, vai valdība vispār atzīst un pieņem to, ka situācija, nu, tiešām daudz vieta ir kritiska šogad? Nu, es nezinu, vai pareizais vārds ir kritiska. Drīzāk man gribētu tos teikt, ka pašvaldībām ir grūtības ar budžetas izveidošanu 2024. Gadam, un tam ir vairāk objektīva apstākļi, no kuriem mēs varam minēt. Tas ir minimālās algas kāpums, kur pašvaldībām daudzām ir tomēr darbinieki strādā uz minimālo algu. Tas ir arī deinstitucionalizācijas projekts, kurš bija tik finansēts no fondiem, ko pašvaldības gan zināja, ka būs jāņem uz savu budžetu no šī gada. Bet jebkurā gadījumā tas uzliek nu, tādu papildus slogu. Tie ir procentu maksājumi pašvaldībām ar lieliem aizņēmumiem. Tas procentu maksājums tur ir nu, daudzkārtīgi kāpes, un tas arī rada papildus izdevumus. Izglītības daļa no izdevuma un arī, un arī bērndārza skolotājiem, jā, ko jūs minējāt, arī tur ir tas pieaugums, kas, protams, pašvaldībām tieši šajā gadā radīja grūtības budžeta izveidošanā. Bet tas, ko man gribētu teikt, šīs pašvaldības ļoti atšķiras no tā, kas ir Rēzeknē, jo neskatoties uz grūtībām, budžeti ir apstiprināti un domas ir strādājušas, meklējušas risinājumus vai nu ilgākam vai īsākam termiņam. Cik tā lūpa nu, tomēr ir asiņaina, kurā jāiekožās. Tas tomēr liecina par to, ka nu, nav īsti tik labi, kā vajadzētu būt. Nu, jāatlaiž darbinieki, jāsamazina algas. Vai arī šeis slodzes, kā mēs esam dzirdējuši par Līvāniem un Preļiem, jāmazina, lai varētu mazāk naudas vienkārši izmaksāt to naudas summu kopējo, kas ir vajadzīga pirmskolas izglītības iestādēs. Vai tur ir kaut kāda jau tagad risinājuma schēma šī gada ietvarā nāk talkā pašvaldībām? Vai nu, tas izdzīvošanas režīms šogad un tad jau vēlāk tikai kaut ko varēs? Jā, jums ir taisnība. Pašvaldībām ir bijis sarežģīti, bet jāsaka tā, ka situācija pašvaldībās atšķirās. Viņa nav tā, ka visās ir vienāda, jo ir pašvaldībās, kurām bija diezgan liela uzkrājuma no pagājušā gada, un tām nav bijuši tik liels grūtības izveidot budžetu, un ir arī pašvaldības, kurām ir salīdzinoši lielāki ienākumi pret citām. Līdz ar to ir ļoti svarīgi šī gada laikā novienoties par finanšu izlīdzināšanas jauno modeli, kuram tad vajadzētu būt, ka nu, viņš patiešām vairāk izlīdzina šo situāciju ar pašvaldībām. Nu, nepavisam, mēs tur šeit nebūs tā, ka visiem būs pilnīgi vienādi, jo ir pašvaldības, kurām šie ienākumi ir lielāki un kuras arī dara vairāk un kurām viņi ir mazāk. Mums pašvaldības nav vienādas, bet mazināt šīs atšķirības, tāpēc jāvienojas par šo jauno finanšu izlīdzināšanas modeli. Papildus mēs, kā varam ministrija, esam nākuši šobrīd ar priekšlikumu izveidot valsts investīciju programmu, kas būtu atbalsts pašvaldībām nevis vienam gadam, bet vairākiem gadiem, jo šobrīd viena no valsts prioritātēm ir
izglītības ekosistēmas izveide, un šajā darbā pašvaldībām ir nepieciešams arī papildus resursi, tā skaitā investīcijas. Tas būtu kas cits, ceļos, kā autobusos. Šis investīciju programmas. Jā, tā ir jauna iniciatīva, kas ir bijusi nu kādreiz, bet nav bijusi nu beidzamajos pāris gados. Jā, tas ir papildus, tā nav meditācijas skolotājiem. Tas ir investīcijām pašvaldībām ceļiem, autobusiem un arī skolu rekonstrukcijai, kurās vietās tas ir nepieciešams. Un tā būtu tāda kā valsts atbalsta programma, valsts nozīmes prioritātēm, kuras tajā brīdī ir aktuāls. Un ja mūs ieskatā, teiksim, nākamgad un aiznākamgad, tas būtu tieši šīs izglītības ekosistēmas izveidei, tad pēc tam tālākajos gados tai vajadzētu turpināties tām prioritātēm, kuras valstī ir aktuāls un prioritārs, nu, piemēram, iekšējai drošībai vai citām prioritātēm. Ja mēs skatāmies par pašvaldību apvienošanas un sadalīšanas dažādiem jautājumiem, protams, Garkalnes jautājums ir visu laiku aktuāls bijis diezgan intensīvi par arī iedzīvotājus uzklausot tajā skaitā par to, kā varētu šo pagastu dalīt. Nu, tur tā vienošanās tad īsti nav, cik es saprotu. Kas notiek tālāk? Ir kaut kādi soļi, tagad saprotam, kurā virzienā aiziet? Jā, nu ir tā, ka likumdevējs, nu Saime, kas ir pieņems šo likumu, tur ir tad dirkstīts, ka Ropaža novads piedāvā sadalīšanas projektu, un pēc tam ādažiem un Ropažiem ir jāvienojās, kā tas tiek dalīts, un šobrīd arī likumā nekas vairāk nav pateikts. Tik informācija, cik ir mūsu rīcībā, ir, ka ir vismaz sākušās sarunas starp pašvaldībām, lai šo jautājumu risinātu un pie tā kopsaucēja nonāktu, jo šobrīd no likuma viedokļa tas ir atstāts tā kā pašvaldības ziņā. Bet kurā posmā tad tagad ir, jo Ropaža jau tad izteica savu piedāvājumu, tagad tie gaidīts no ādažiem atbilda vai? Nu, varētu teikt, ka es ceru, ka sarunājās pašvaldības savā starpā. Es esmu satikusies arī ar pašvaldību mēriem dažādās citās sanāksmēs, arī neoficiāli šo jautājumu uzdevusi. Nu, man ir informācija, ka pašvaldības centīsies runāt savā starpā un vienoties. Nu, acīm redzot, jautājums nav tik vienkārši, lai tad novienotos, kur, kāds var būt šis risinājums, bet jebkurā gadījumā no ministrijas puses, ja mūsu palīdzība tiks lūgta un īstenībā tas jau tik darīts, jo Rīgas plānošanas reģiona ietvaros jau trīs dažādi piedāvājumi tik izstrādāti, kuras arī pašvaldībām ir iespējas tā kā paskatīties un varbūt vērtēt, kāds no tiem ir atbilstošākais. Nu, kamēr viena vieta ir problēmas ar sadalīšanos, cita vieta ir ar apvienošanos. Kāda situācija ir ar Jelgavas pilsētas un Jelgavas novada apvienošanu? Saprot, ka šodien arī šis jautājums tiks skatīts. Tur tā kā iedzīvotāji interesēm laikam neatbilst, ja, šī apvienošana. Man nav informācijas par iedzīvotāju interesēm, vai tur ir notikusi aptauja. Cik ir mūsu rīcībā informācija, tad Jelgavas pilsētas domē un novada domē iebilst pret to, ka šīs abas pašvaldības pēc likuma šobrīd ir plānotas savienot 2029. Gadā. Bet šobrīd mēs esam šo saņēmuši no domēm. No, acīm redzot, kad šī diskusija būs, no manā ieskatā ir tā, ka tomēr nu, šajā gadījumā valsts pilsēta ir tas attīstības centrs un nu, tāda attīstība bez apkārtējās teritorijas nu, ir diezgan grūti iedomājami, jo tomēr tā saistība ir ļoti cieša. Tā kā manā ieskatā efektīvāk ir tad strādāt, ja šī pilsētā ir piesaistīts arī novads, nu, kā mums ir lielākajā daļā Latvijas. Bet nu, katrā ziņā jādruši vien diskutēsim par šo. Tā ir sava loģika noteikti. Savs redzējums arī uz vietas, tāpat kā no malas. Pat, kā jūs sacījāt garāku, vēl iespējams diskusiju jautājumu šis termiņš tam tālāks. Paldies, ka atnācāt šorīt. Paldies. Paldies.